Re, viss ēters ir te! Un jau dzirdējām, ka bažījoties par iedzīvotāju pārstāvniecības trūkumu, pārāk lielos novados pašvaldību skaits palielināts. Bet tik un tā, pēc nākamajām pašvaldību vēlēšanām varētu pazust vairāk nekā puse pašvaldību deputātu vietu. Pašlaik visās pašvaldībās kopumā strādā vairāk nekā 1600 deputātu, pēc reformas paliks ap 700. Kurš politiskais spēks būtu ieguvējis un kurš zaudētājs, to pilnīgi droši ir grūti pateikt, ņemot vērā, ka reģiona reforma vēl var tikt mainīta, kad par to lems Saeima. Turklāt nav līdz galam skaidrs, tiks vai netiks mainīti pašvaldību vēlēšanu noteikumi. Bet iezīmēt tendences ir iespējams, ja ņem iepriekšējo pašvaldību vēlēšanu rezultātus un tos pārreķina atbilstīgi jaunajai novadu kartei. Lielās Saeimas partijas, reģionālajie politiskie spēki un dažādu partiju apvienības zaudē proporcionāli tikpat par, cik sarūk mandātu skaits kopumā, kas ir likumsakrīgi, bet krietni bēdīgāka situācija varētu būt ar mazajiem vietējiem politiskajiem spēkiem. Pirmkārt, likums atļauj vēlētāju apvienībām, no kurām nāk vairāki simti pašvaldību deputātu, startēt tikai novados ar mazāk par 5000 iedzīvotājiem. Pēc novada reformas tik maz pašvaldību varētu arī nebūt, un attiecīgi bez likuma izmaiņām vēlētāju apvienībām ceļš uz pašvaldību domēm būs slēgts. Un otrkārt, pat startējot vēlēšanās, vismaz balstoties uz iepriekšējo vietvaru vēlēšanu rezultātiem, lokālie politiskie spēki bieži nepārvar 5% barjeru jaunajās pašvaldībās vai iegūt nelielu mandātu skaitu, un no šīm vietējām partijām vai vēlētāju apvienībām 80%. Vai 4 deputāti no 5 pēc mūsu aplēsēm zaudētu savas vietas pašvaldībās. Kāda situācija ir tavā pašvaldībā, tu vakajās dienās meklēji sabiedrisko mediju portālā lsm.lv. Bet reforma veicinās partiju spēka centralizāciju un cīnīties ar nacionālu līmeņu partijām citiem politiskajiem spēkiem būs arvien grūtāk, tā atzīst eksperti. Turklāt lielās Saeimas līmeņu partijas iespējams tiks arī pie papildu finansējumu no valsts un lūk eksperti teiktais. Par vēlētāju apvienībām man ir mazāks satraukums. Vairāk es saredzu problēmas šīm drīzāk tām vietējām politiskajām partijām, kuras būs spiestas cīnīties ar, es teiktu, pārfinansētajām nacionālā līmeņa politiskajām partijām, tad, kuras saņems finansējumu ne tikai par panākumiem Saeimas vēlēšanās, bet arī par panākumiem pašvaldību vēlēšanās un vēl Eiropas parlamenta vēlēšanās. Manuprāt, ir diezgan acīmredzams veids, kā samazināt šo risku, ka lielās partijas monopolizēs visa līmeņa procesus, politiskos procesus Latvijā. Un tas ir atvērt konkurenci arī šajās lielākajās pašvaldībās iedzīvotājiem, kas vēl startēt vēlēšanās nevis partiju sastāvā, bet gan kā vēlētāju apvienības. Administratīvi teritoriālā reforma vēl nav nonākusi Saeimā, bet, kad tas notiks, to izskatīs valsts pārvaldes un pašvaldību komisijā. Jautājums par vietējo iedzīvotāju iespējām iesaistīties vietvaru politiskajā dzīvē būšot komisijas prioritāte, tā atzīstās priekšsēdētāja Inga Goldberga. No vienas puses, protams, stipra partija ir daudz spēcīgāka arī reģionā, jo viņām ir atbalsts no citurienes, bet tajā pašā laikā viņa ir daudz tālāk no iedzīvotāja un iedzīvotāju apvienība, un tas cilvēks, ko viņu pazīst, liekas daudz tā kā saprotamāks, un tā līdzdalība liekas daudz pamatotāka. Vai izdosies šo līdzdalību saglabāt caur to, vai mēs attālināsim iedzīvotājus no varas līdz ar to, ka viņam nebūs tāda skaidra iespēja piedalīties, tie ir atklāti jautājumi.